Tātad patiešām tas ir kongresa nams. Ja kādam vēl rodas šaubas, tas ir kongresa nams. 10. septembris. Pēdējais noslēguma koncerts. Sveicam backstage ar atgriešanos. Notiek lielais mēģinājums lielajā kongresa namā. Pēdējais koncerts 10. septembris. Visiem manāms neliels stress. Apresla, kas atīk Rišādi. Ko gribēja Meldra teikt? Rišādi patīk ponīji! Visi zin, ka Krišāni patīk ponīji! Kā redzam, šajā koncertā būs arī daudz jauna dalībnieku. Tiešām skaists, vai ne? Jā. Sandra, kādas šodien izjūtas? Stresiņš. Stresiņš, Sandrē. Bet būs taču labi, vai ne? Kongresa namā, lielais koncerts. Zinu, ka šodien ir atcelti visi pufeļi. Visi pufeļi ir atcelti? Viss būs vienkārši tā kā paodziņa. Protams, skatāmies tālāk, kas šeit notiek. Hā, kāda šodien izjūtas pēdējais koncerts, kārtējies backstage. Lana, smaida. Ko es ievēroju, Lana, ir stress, jo mēģinājumā brīdī pirmajā dejā nu kā, kad dejo sākumi rokas sānos, jā. Bet Lana visu deju nodejo rokas sānos, tādēļ saprot Lanai stress. Lanai stress, es atcerēšu šo gadījumu. Jā, es arī. Man jāatcerās. Ui, Meldra ģērbjās, to mēs nefilmējam. Ui, nē, spoik, divs, nē, apbalvojumi. Backstage, atnāc. Es nezinu, es dejoju 18. reizi, jā. Es tiešām uz visiem koncertiem biju aizgājis. Tātad tagad to noslēpumu mēs varam atklāt, jo šis ir pēdējais koncerts un pēdējais backstage. Iveta, kas ar tevi ir noticis? Atceries, ka fizikāli kas? Kā tam vīrietim ir vārds? Man interesē. Atklāj. Raivis. Nē, tu melo. Viņa nemelo. Melo, es iešu pa sišu Daigai, viņam vārds nav Raivis. Raivis šeit labi. Tur nevaram. Patīk. Jā, nu kas Krišānim? Visi zin, kas patīk Krišānim. Kas patīk Krišānim? Kādus poni viņam vairāk patīk? Neskūtie poni. Baltus un pūkainus. Daži ģērbjās, nefilmējam. Šeit jau varam sākt filmēt. Droši. Kādas sajūtas pēdējais koncerts? Vismaz žēl. Žēl? Gribētos vēl? Es jā. Vēl daudz un daudz? Nu, 10 gadi vēl jau viss priekšā. Protams. Tikai sākums, vai ne? Jā. Salsa, funky. Man jau vairs vēl nav 10. Es cilvēšu, tā kad tu jau es tikai kaut kas saka, man būs 10. Kā jau es teicu, kad es sāku, tad šī meitene vēl bija bargā. Bargā, atcerieties, ka es tagad... Jā, tā bija. Viss kārtībā? Stresa nav? Nē. Laima, kā jūtamies? Satraukti. Satraukti? Ir neliels satraukums. Lielajā kongresa namā pēdējais koncerts. Un pirmo reizi es. Un pirmo reizi, ārprāts. Zene, kāda stresa pazīmes? Uzacis raustās? Nē. Raustās? Redzēt cilvēku. Nē. Mums garām pagāja slavenie īru dejotāji, arī piedalīsies koncertā. Tātad Diana ar brillītēm un gaišajiem matiņiem. Ejam novērot, vai patiešām cilvēki šoreiz būs daudz? Ir daudz. Tas tiešām ir daudz. Varēja būt vairāk. Varēja būt vairāk? Jā. Vēl jau nav viss sanākuši. Jā, ir jau tūkst, jau ir.
pēdējās sekundes visiem manāms neliels stress. Vianta, kā jūtamies? Labi. Labi? Tauriņi vēderā. Tauriņi vēderā, labi. Labi, kā tagad dormēt, viss par mažas puses. Pipi. Filmē, ja? Protams. Tau. Kā jūtamies? Ļoti labi. Ļoti labi. Kā jūtamies? Kā jūtamies? Kā jūtamies? Nu tāds satraukums. Satraukums neliels, neliels satraukums. Šeit vēl redzami daudz dažādi dalībnieki. Jauni dalībnieki, kas uzstāsies. Daudz, daudz, ļoti daudz ir skatītāju. Tev ļoti liels stress ir? Ko ir? Bišķiņ ir? Nesatrauties, būs jau labi. Šis tāds mīļš pēdējais koncerts. Vecāki atkal ir ieradušies un tā. Ļoti labi būs. O, ko mēs šeit redzam? Otrāds sasprauc svecs. To mēs redzam. Jā, kāds ir sasprauc otrādas svecs. Un viss izlabojas. Bet tas nekās, viss ir labojams. Būtu fēni aizsvilnāt otru galu un viss iesprākt tur tajā kūkā. Tas būtu rītīgi ideāli. Šoreiz koncerts augums citādāks kā citas veidas. Daudz viesu mākslinieki. Tiešām liels notikums. Sensācijas! Ja nesmaidīs, dabūs iekšā. Koncerts sācies, viss notiek. Jau parādās smaidi. Aizkulises tukšas, nav neviena cilvēka. Visi ir gatavi uzstāties. Kā redzam, koncertā piedalās arī slavenie īru dejotāji. Mūsu draugi. Pārējie jau gatavojas nākamam iznācienam. Jau nedaudz iekarsuši. Kā jūtamies? Labi. Kā jūtamies? Labi. Viss kārtībā. Kā jūtamies? Baigi labi. Baigi labi, ne? Kas tagad tas būs? Būs, būs. Slavenais jautājums, kā jūtamies? Forši. Forši, vai ne? Tas galvenais. Jaunos tērpos stress jau ir izgājis pa visām sviedru šūnām. Nu kā, Lana? Kā man izdevās iziet no otras puses? Kā tu izgāji no otras puses? Es jau neizgāju ar jums. Tīros, ne? Es no tās puses iznātu. Neviens pat nepamanīja. Ļoti labi. Nav aizputē gatava? Gatava, gatava. Vienmēr gatava. Tad es atkal gatavu. Tu esi vēl gatavi, ja? Jā. Man jau viss stress izgājis pa sviedru paurā. Jā. Sagatavošanās darbi. Backstage. Kas notiek backstage'ā? Smaidi, neviltoti smaidi. Visi tik priecīgi. Jā, šīs meitenes ir... Nākamās. Ja arī mēs piebiedrosimies šam pulciņam. Jā, es droši varu piebiedrosim. Manē, Madara? Jā, pilnīgi. Jā. Tas tev nav hamburgers ēsta, ne? Mēs varēsim vērot koreogrāfijas izmaiņas. Sāk mūsu patstāvīgais duet un piebiedrosies. Citi dejotāji. Yeah,
Kaut kas jauns un neredzēts. Līdzīga mūzika, pilnīgi citā horeogrāfijā. Mūsu draugi Malači. Īsti super, puikas. Satraukums. Koncerts jau gandrīz pusē. Kā Krišāns jūtās? Lielis. Zini, Krišāns, zini, ko visi atbild, kad viņiem prasa, kas patīk Krišānim? Meitenes. Man šķiet, ka tomēr tā vēl neviens nav teicis, bet labi, Krišāni. Labi. Tas jau ir labi, kad tev patīk meitenes. Poni. Jā, nevis tikai poni. Zane, kas patīk Krišānim? Ponijs. Vau! Wow. Ir situācija, ka daži no mūsu dejotājiem šokar diemžēl nav šajā koncertā. Tāpēc sveicienus nododam... Ingai un Montai! Monta, lai tev labs kāds! Inga, lai tev labi lasās ābūt! Ingā, tu esi malacis, mēs tev gaidām apakaļ. Krišāns ir iemācījies tavu partiju, bet tas neko nenozīmē. Jā. Būs izlauze, Ingā, būs izlauze. Kurš no mums paliks? Raivi, ir labāks parādīšu puisi. Raivi? Es ģērbjos, nevar filmēt. Tu puises mums esi, jā? Man kauns. A, tu sēdiši nekrāso? Nē. Raivi. Raivi, kā tev gāja ar tām smukajām meitenēm tajā funkijā? Labi gāja. Tu biji baigais čals, ne? Tev baigi, es redzēju, ka tev baigi patika vairāk. Baigais čals, jo tu. Vairāk kā cits reizes tev patika. Jā. Nu, tu jau arī pucējies. Nu, bet es tagad arī pucēšos. Tad tev būs baigi smukās meitenes te. Vai ne? Visās smukās meitenes. Visas smukās meitenes. Iesmīgās. Smukās. Viņas ir daudz, viņas šeit ir ļoti daudz. Reku vēl nāk. Pasties, cik daudz smukas meitenes tev, Raivi. Pucējies vairāk. Koncerts iet uz beigām, kā jūtamies? Labi! Atkal mūsu dziesmu mākslinieki, Ivetas grupa. Ļoti skaists priekšsums. Kā jūtamies? Abi. Sandrai ir ko teikt? Nav. Vēlāk būs. Citiem. Halo! Koncerts jau gandrīz galā, vēl tikai profesionālie iznācieni. Jā, jūs nekļūtaties, arī tās ir līnijas. Pārējie mākslinieki gatavojās iznācienā. Zane, soļus atceries? Jā, patīk. Turies. So,
cieni. Jā, arī tās ir līnija idejas. Malaķi. Nu, kā ir? Labi? Viss kārtībā? Kā ir? Tev patīk koncerts? Jo daudz es redzēju, es esmu paši. Bet labs ar esmu tev iznācījums. Kongresa namu skatuve. Irita. Krišānis. Visu iemīļotais lēnais valsis, jeb kā to teikt. Skaisti. Bez dzimšanas dienas tortēm. 10 tortēm.